par to, ko grib zināt katrs jaunietis. Saruna platforma Cita domnīca. Es sveicināts raidījumā Cita domnīca. Mans vārds ir Karmen Stepanova un atgādinu, ka šo raidījumu var dzirdēt 5LV ētrā pirmdienās 19.30, kā arī vērot 5LV YouTube kanālā. Šajā reizē mēs runāsim par drošiem internetu lietošanas pārdumiem. Protams, saruna platformā esam runājuši iepriekšējā sezonā gan par mobingu, gan to, kā internetu lietot gudri, kā neuzķerties arī uz krāpniekiem un tam līdzīgām lietām. Tādēļ, ja pēc šīs epizodes tev rodas interesi arī par šiem tematiem, noteikti dodies uz 5LV YouTube kanālu un tos meklē. Daži no mums internetu iemācījās lietot iespējams ap 8, ap 12, arī 18 gadiem. Tāpat arī viedās ierīces mums rokās nonāca kā nu kurā laikā, bet mēs nevaram nolikt to, ka ir cilvēki, kas principā jau ir ar to piedzimuši. Kā vēsturī kāda šampūna reklāma ir cilvēki, kas piedzimst ar mobilajām ierīcēm, viedajām ierīcēm, smartfoniem rokās un uzreiz māk tos lietot. Tādēļ rodas jautājums, vai viņi zina, kā pareizi uzvesties sociālos tīklos, vai viņi zina, ko publicēt internetā un ko nē. Laika pa laikam mēs redzam dažādas kampaņas, kas vērš jauniešu uzmanību uz rīcībām internetā. Kādas bildes nesūtīt, kādēļ svešiem cilvēkiem nerādīt, kur tu dzīvo un tam līdzīgi. Tāpat ārzemju ziņu portālos varam lasīt par gadījumiem, kad kāds ir atradis kādas influenceris dzīves vietu pēc tā, ka atspulgā ir redzams kāds konkrēts veikals bildē, kur viņa ir publicējusi, ir klausījies Instagram stāstos audio, lai dzirdētu, kur šī meitene dzīvo, un tādā veidā viņa ir sagaidījusi pieturā, izsakojusi un ir notikuši arī daudz slikti gadījumi. Šodien drošā internetu lietojuma jautājumu risināsim ar Andu Avenu, kura pārstāv centru Dārdedze, kā mērķis ir pasargāt bērnus no visa veida vardarbības. Sveika. Tāpat šeit ir Jagnija Grigula, jauna sieviete, kur ne tikai influencē sociālajos tīklos, kura ir arī īsts darbs un kura internets šķiet lieto ļoti, ļoti sen un sevi arī savas bildes publicē jau gadiem ilgi. Sveika! Čau! Nu, man arī ir aģentūra Honeymoonā, kas ir protams, tieši saistīt. Jā, tas ir tieši saistīt. Jā. Marketings un satura veidošana. Un šeit ir arī Roberts Silovs, kurš piedalās kanāla, YouTube kanāla 16+, internetu akadēmijas veidošanā. Tāpat ir redzams arī dažādos medijapratības eksperimentos Rīgas ielās, kas arī te publicēts 16+. Un agrāk tu biji redzams arī pirmā vieta TV, kur arī devies ielās un no cilvēkiem dažādos stāvokļos noskaidroju savu interesējošo. Sveiks! Wow, čau! Čau, interesanti, ka to pieminēji. Paldies tev. Gadu no gada plašziņas līdzekļos esam lasījuši par sekstingu, tam sakojošu šantāžu, informācijas izspiešanu un tālāk tās izmantošanu. Tāpat esam lasījuši arī par pusaudžiem, kur cieš un baidās par to runāt ar saviem vecākiem, skolotājiem un citiem pieaugušajiem. Taču pirms mēs runājam par citiem, iepazīsimies arī ar viesiem, kas ir šeit Cits domnīcas studijā. Agnija, izstāst lūdzu, kad tu sāki lietot internetu, vai tu atceries, ka tu kļuvi aktīvi internetā un sāki publicēt savas pirmās bildes un tam līdzīgi? Varbūt jūs neticēsiet, bet man vecāki ļoti ilgu laiku mājās tā kā nenopirka interneta rūteri, tā kā es biju spiesta braukt pie draudzenēm, lai draugiem LV uztaisītu jaunu galeriju. Tāpēc jau kopš bērnības esmu draugiem LV, nevis draugiem LV fanāti, bet fotogrāfē, nu esmu ļoti daudz fotogrāfē, un tad man vajadzēja atrādīt savus meistardarbus, un tādā garā no šie lietotnē draugiem LV. Jā, un es lietoju internetu kopš 13 gadu vecuma, īstenībā es ļoti priecīgi vecākiem, īstenībā ne, aktīvi kopš 14 gadu vecuma. Es ļoti esmu pateicīgs viem vecākiem, ka viņi man ierobežoja šo internetu, ka es nevarēju īsti neko likt, un man nekas cits vien neatlika, ka tā kā Comic Sans fontā rakstīt dzeju vordā vai arī paintā zīmēt, kad dabas skats. Un tas iespējams man kaut kādā veidā arī pataisīja par tādu radošo cilvēku, tāpēc man nebija piekļūst spēlēt to HLV spēlītes, kur tur kādu nogalināt. Un tādā gribētu pēc ļoti pateicīgi vecākiem, un es domāju, ka es savus bērnus arī gribētu ierobežot. Es gan nezinu, cik tas reāli varētu sanākt, bet es uzskatu, ka bērniem tāpēc arī ir socmedija aizliegums tikai sākot no 13 gadu vecuma, un es ļoti gribētu, lai vecāki nereģistrē savus bērnus ar saviem pases datiem vispārējais interneta vidē. Tāpēc tas ir gan bīstami, zinot visos te pedofīlus vispārējais. Otrs arī bieži vienā tu nesaproti kādu iespaidu un kā, nu, kādas sekas var būt no tā, no tava ievietotā satura iekšā internetā, ko bērns tiešām nesapratīs. Dārdedze. Kādēļ Dārdedze izvēlējās, kā un kādēļ jūs izvēlēties sākt arvien vairāk uzmanību pievērst tam, ka jaunieši var ciest no vardarbības?
Darbdedzim pastāv jau 18 gadus, un sākotnēji bija krīzes centrs, un pēc tam arvien vairāk tuvojās tam preventīviem līmenim par to, ka mēs ne tikai cīnāmies ar sekām, kad bērns ir ciets no jebkura vardarbības veida, bet arī domājam, nu kā tad, ko tad darīt, lai viņš neciestu no tiem vardarbības veidiem, gan fiziski, gan seksuāli, gan emocionāli, gan pamešana novērtā. Nu jā, un laika gaitā mēs kaut kā tā sanāca, ka mēs arvien vairāk uzkrājām pieredzi tieši ar seksuālas vardarības upuriem, seksuālas izmantošanas upuriem, un pie mums arvien vairāk vēršas dažādu citu institūciju pārstāvi, nu, arī vaicājot mūsu pieredzi un padomu, un mēs sapratām, labi, tad, ja šis ir tas, ko mēs zinām šobrīd spēcīgi, tad mēs varam, nu, mēs droši vien būs grūti uzvarēt visu vardarību, visus veidus, mums ir kaut ko, uz kaut ko jākoncentrēs, un tāpēc mēs šobrīd izvirzījām kā savu prioritāti tieši cīņu ar bērnu seksuālu izmantošanu, jo tieši tāpēc, ka atšķirībā no citiem vardarības veidiem tas ir visgrūtāk pamanāmais, visgrūtāk konstatējamais un visgrūtāk arī ir nu, līdz ar to sniegt bērnam palīdzību un to novērst. Tāpēc, kā tas visbiežāk notiek ar cilvēkiem, kuri ir pazīstami, visbiežāk tas ir cilvēks, kurš ir bērnam gan svarīgs, gan arī dara pāri un līdz ar to tas iedragā. Arī cilvēks, kuram uzticās kaut kādā mērā. Jā, tieši tāds iedragā viņu ļoti dziļā līmenī, tāpēc, ka viņš nu, gan uzticis, gan arī ir apdraudēts no viena tā paša cilvēka, jo atšķirībā no tā, ko bieži vien tā vispārīgi runā par tādiem draudiem no svešiniekiem, tiešām nu, šajā ziņā vairākums tomēr pārdarītā ir bērnam vai jaunietim pazīstami. Un tas pats arī attiecās uz internetu vīdu šobrīd, jā, seksuāla vardarbība, seksuāla izmantošana arvien vairāk tieši internetu vīdē notiek. Šobrīd paskatījos aktuālo policijas informāciju, nu, tur bija, kā reālā vīde pie viņu nonākušie gadījumi 42% un 58% jau ir tiešsaistē esošie seksuālas izmantošanas gadījumi. Bet te jau jāsaprot, ka policijā nonāk tādi ļoti, ļoti nopietni gadījumi jau, un līdz ar to mēs varam tikai nojaust, kāds ir tas nu, reālais problēmas apjoms. Un arī no kopējās tas policijas datiem visbiežāk no visiem noziegumu veidiem bērni cieši tieši no seksuālas vardarbības. Tieši tāpēc arī mēs uzskatām, ka par to ir jārunā un arvien vairāk jāiedrošina runāt gan vecāki, gan arī pedagogi, gan ārsti un visi citi speciālisti, tāpēc ka par to negribas runāt, par to liekas neērti runāt un tas vispār mums neatiecas un ko jūs te seksualizēt mūsu bērns, bet jo nezinošāki ir bērni un jaunieši, jo vairāk viņi ir pakļauti šim riskiem. Un tieši tāpēc mēs iesim un stāstīsim par to, kā no tā izvairīties. Jo bieži vien varbūt pedagogiem, vecākiem šķiet, ka ja mēs gribam bērns pasargāt, tad mums viņiem ir jāstāsta par vardarbību, bet patiesībā mums viņiem ir jāstāsta par personisko drošību. Un mēs stāstam no drošās puses, nevis stāstam par to, kas ir pats sliktākais, kas var notikt. Un tātad jūs runājat nevis gluži par sakām, jūs sākat ar cēloņiem. Tā kā mēs ļoti daudz strādājam ar pirmskolas un sākumskolas vecuma bērniem, tad mēs sākam runāt par ķermeņa robežām, par personisko drošību attiecībās ar citiem cilvēkiem. Un patiesībā tie paši principi jau arī būtu jāievēro vēlāk. Mēs runājam par to, ka mans ķermenis ir mans. Mēs runājam par to, ka tavs ķermenis ir vērtība un to nevajag dalīties ar viņu ar jebkuru. Un tad tas arī ir protams, signāls vecākiem un pedagogiem, ka tev jāpadomā par to, kā tu attiecies pret bērnu ķermeni un ka viņš drīkst to pateikt nē, jo ģimenē viņš trenējās teikt nē, un tas tiek sadzirdēts, un tad viņš varbūt pateiks nē arī situācijā, ka tas būs viņam izšķiroši viņa drošībai. Jo ja, viņš, ja viņa robežas tiek tik pārkāptas nu, tā ikdienā regulāri, tad visticamāk viņu būs vieglāk pārkāpt arī tam pārdarītājam, kurš gribēs nodarīt arī seksuālā ziņā pāri. Paldies tev, Anna, paldies, Agri, un tagad laiks Robertam. Tu uz ielas, ne uz ielas, bet vērmeņdārzā tirgojies ar citiem cilvēkiem, piedāvāt 5 eiro par viņu sniegto informāciju. Video joprojām ir redzams YouTube 600 plus kanālā. Vai bija kaut kas tāds, kas tev pārsteidz tajā, cik viegli cilvēki atdot vai nādot savus datus tavās rokās par tiem pašiem 5 eiro? Jā, nu, tur mēs mēģinājām veikt tādu salīdzinājumu, kas notiek dzīvē un kas notiek internetā. Un tā jau ir, ja tu piedāvā cilvēkiem naudu uz ielas par brīvu, tad mēs visi esam aizdomīgi, mēs esam skeptiski. Bet internetā bieži vien, ja mums piedāvā kaut kādu vērtību par brīvu, tad mēs esam, mēs vienkārši pieņemam, rekur bezmaksas lietotne, kāpēc gan man viņu neliek lādēt. Un tā to bez sava Instagram konta.
Jā, un tad tu atopies, ka pēkšņi kaut kas nelāks notiek. Jā, vai arī, nu vispār mēs daram lietas internetā, ko mēs nedarītu bieži vien dzīvē, jo tas konteksts šiet citādāks. Nu, mēs esam tomēr evolucionējuši šajā pasaulē, nevis tur. Bet jā, mēs dalījām tos 5 eiro, lielākoties cilvēkā teicās, bet daži piekrita. Un tad, protams, bija āķis, mēs liekām viņam aizpildīt aptauju, anketu, kurā principā viņam bija mums jādod daudz savi dati, kas bija gan personīgie dati, tādi kā viņu vārds, uzvārds, adrese, personas kods, durvju kods, arī viņu mammas dati dažādi, mammas personas kods un adrese un tā joprojām, un šā brīža ģimenes stāvoklis viņu vecākiem. Un arī tādas personīgas, nu, intīmākas lietas, kā piemēram, vai viņi ir zaudējuši nevainību un kur viņi to zaudēja, un cilvēki arī pastāstīja, jā, tā kā pat dzīvē cilvēki ir, daži cilvēki ir gatavi. Iestāsts, viņi vēl pat neteikt saviem draugiem vai, nezinu, mammai nestāstīt, bet tev viņi ir gatavi par kā to atklāt. Jā, un man šķiet, ka internetā vēl jau vairāk soctīklos cilvēki ir gatavi, mēs esam gatavi atklāt kaut kādas lietas pilnīgiem svešiniekiem, jo mums šķiet, ka tā ir maza smilškasta, ka mēs to stāstam tikai draugu lokam. Nu, Instagramā, nu cik tur man sakoties 100 cilvēki, Facebookā es arī postoju saviem draugiem, bet reāli ļoti bieži nu, internetu lieto aptuveni 4 miljārdi cilvēku pasaulē, un socmedijas 3,5 miljārdi. Tā kā, principā, 3,5 miljārdi cilvēku bieži vien var apskatīt to, ko tu esi tur licis. Tu patiesībā to pastāsti visai pasaulē. Runājot par riskiem, ar ko jaunieši sastopas internetu vidē, Samsung skola nākotnē 2019. Gadā sadarbībā ar Mindscan veica aptauju. Tas notika jūnijā un jūlijā. Aptaujā tika 500 respondenti vecumā no 14 līdz 18 gadiem, un riski, ar ko saskars jaunieši, tika definēti kā sekojoši. Apstiprina draudzību ar cilvēkiem, kurus nepazīst. Publiski norāda dzimšanas dienu, ģimenes locekļus, skolu, kurā mācās un citus sensitīvus datus. Regulāri un aktīvi atzīmēs atrašanās vietu, lietojot internetbanku vai sociālos tīklus, nevienmēr izlogojas no savu profilu. Tāpat nedomā par sekām īsti, kas varētu notikt ar viņu informāciju, ir sūtījuši privātā sarakstē draugam foto vai video, kur nonākšana sociālos tīklos būtu šim cilvēkam apkaunojoši. Paldies, Samsung skola nākotnē par datiem. Raidījuma laikā izmantosim arī vēl dažas no viņu sniegtās informācijas uzskatāmiem piemēriem. Dzirdēsim tos arī šeit 5LV ēterā. Taču tagad ir laiks dziesmē 5LV ētrā, tādēļ Cita domnīca atgriezīsies pēc neilga brīža. Saruna platforma Cita domnīca. Esam atpakaļ rādījumā Cita domnīca, kur ar Andu, Agni un Robertu runājam par drošiem internetu lietošanas paradumiem. Protams, tas, kas ieskicējis, ir tieši kalfoto sūtīšana, dalīšanās ar to un kādas varētu būt tam sekas. Tāpat runāsim un runājam par informācijas publiskošanu un nodošanu citu cilvēku rokās. Kā ar jums, vai jūs ikdienā sekojat līdz tam, ko jūs darāt sociālos tīklos, vai tomēr tas notiek tā organiski? Ielieku, ko gribu, nepiedomājot pie tā, kas nonāk tajos iekšā. Agnī, var sākt? Man liekas, ka daudz padomāt, nu, ir tīpaši Twitterī. Es par nepiedomāju, ko es lieku iekšā, bet tur ir taisnība. Tāpēc, ka, nu, labākie tvīti ir, kur vispār nedomājot, tas, kas ir galvā. To arī met iekšā, ir tāds termins based, saucās, tas nozīmē to, ka tu esi tik ļoti pašpārliecināts pār sevi, pār savu viedokli, ka tev ir vienalga, ko citi par to teiks, tu apzinies sekas arī no tā, un man nosauc Twitterī, ka esmu official verified based, un man tāds man liels prieks par to, bet, nu, protams, es nekad neapvainošu citas personas, uzņēmums, un viss pārējais, tāpēc, nu, tas nav korekti aizvainot citas personas. Man ir bijis gandrīz administratīvais sots par šo, tas gan bija, tā kā man bija 14 gadi, bija tāds Ask FM laiks, un bija tā, ka mēs tur kaut ko uzrakstījām, tur kaut kā tur stulben, viši tas te, nu, mēs ar draudzenēm rakstījām, nu,
To visu kaut gan viss notika anonīmi, bet viņai šķiet, ka mēs to esam rakstījuši kaut kādā veidā uzrakt, kad vēl bija tas laiks, kad es uznāšu to IP adresu un tas viss. Jā, un tad man nu, atnāca pavēsts no valsts policijas, palūdzu ierasties iecirknī. Nu, es pateicu, ka es nezinu, kas ir noticis un tādā garā. Un tad, bet nu, beigās pateicu, jā, mēs gribēlos atvainoties šeit meitenē, ka tā esmu izrakopši tās reizes vispār ne vārdu, neko rūpju par kādu personu vai arī lietas, ko, par ko es neesmu pārliecināju, bet nu, vispār ieteikums nevienam neko slikt, nu, neteikt par citu cilvēku, tu nezini, kā dzīvē ceļa krustosies un vispārējais ir, protams, jāsaprot, ka dažādas nu, valsts instants un vispārējais ir Twitterī un nu, vispār sociālajos medijos un ļoti bieži vien ir tā, kad jaunieši un vispār cilvēki, kad viņi ievieto saturu, viņi domā, ka tikai 10 cilvēki to pamanīs. Viens ir ģimene, kaut kādi varbūt radinieki, tuvākie draugi, un nezinu, tur mīļākais vai tavs crush un tavs bijušais. Un jā, domā, tikai 10 cilvēkiem pasniegt šo saturu. Neaizdomājies, ka tur iespējams tev bijusī latviešu lietas skolotāji to skatās. Vai arī nu, kaut kādi nu, vispār cilvēki, iespējams kāds nu, nu, bīstams personas to arī skatās, vai arī cilvēki, kuriem tur iebies. Un tas ir jāsaprot, nu, tāpēc bieži vien, nu, tas ir, tas gan nav zinātniski pierādīts, bet, nu, tā mēļo apkārt, un cik arī esmu novērams, bieži vien pēc satura, ko liek iekšā, nu, var redzēt, ka cilvēks domā, ka par 10 cilvēkiem, ka 10 cilvēki to pamanīs. Un ir īpaši jābūt uzmanīgiem ir šiem tie influenceriem, kas ir, nu, kuri influencē šos tie jauniešus un ietekmē viņu domāšanu vispārējais. Tāpēc, nu, ieteikums šīm tie influencerēm un youtuberēm, nu, sāciet darīt kaut kādu darbu vai tā nezinu, uzņēmēja darbība vai kaut kas tāds, kas jūs padarītu mazlietiņu nopietnāku, un tad jūs arī varat likt šādu te saturu, bet ja jūs turpinat likt get ready with me, piparkūka cepšanās, un tad jūs liekat super seksīgas bildes Instagramā, un to, kā jūs kopčikas maucat Instagram storijos jau kā ar piekto, nu tas, zin kā, ir dīvaini, jāpadomā, mazliet izglītojošāks saturs. Es ļoti ceru, ka nākamais gads iezīmēsies ar to, ka patērētājs beigs izmantot šādu te veidu saturu, kurš ir nu, mazliet degradējoši un liks vairāk. Piemēram, Pipars LV ir nu, lielisks saturs puisim. Es nezinu, cik viņam īsi ir gadu, bet nu, es domāju, zem 16 viennozīmī. Viņam 14. Viņam 14. Jā, viņam 14. Plus, kas ir viņa saturā? Viņš vienkārši aizpilda visas ailes. Viņam ir lieliska filmēšana, montāža. Viņš kad stāsta kaut ko par savām receptēm, viņš pastāsta vēsturiskos faktus un vispārējais. Viņam ir laba humora izjūta, piemīt pašironija. Un tas ir vispārējais. Un viņš arī pieņemsim brīdi, tur zin kā neatkārtojot mājās, viņš nelamājās, un vispārējais vienkārši izcili. Ieteikt visiem youtuberiem ņemt piemēru no Pipars LV un beigt taisīt visu šos te get ready with me un tādā grādā taisīt. Tas kaut kādā ziņā tas varētu būt saturs, kas jau ir novecojis. Nu, cik mēs varam skatīties, kā kāds nu, bet, zin kā, cilvēki nezin, viņi redz, ka iepriekš tas ir strādājis, un viņi iestagnējis, viņi saprot, ka tur ir jāpaliek. Bet... Anna, kā ir ar taviem internetu lietošanas paradumiem? Vai tu sako līdz tam, ko tu liec, iespējams, tu vispār neko neliec? Jā, es esmu diezgan asketisks šajā ziņā, un jā, es lieku diezgan maz, jo es, kad kaut ko vēlos likt, lielākoties tas ir kaut kas tāds profesionāls dabas, un tad es izvēlos mūsu organizācijas kanālus, un tad tur arī lieku. Bet es pat arī vairāk domāju par saviem bērniem, un domāju, ko es nu, tā kā vēlos, nevēlos par, no, nu, tā kā par viņiem likt, un esmu tomēr gājis to ceļu, ka es nešēroju bildītes no mazuļu ikdienas un mazos dupsīšu un tā tālāk, un domāju, ka arī tas ir tas, kas šobrīd, nu, tomēr par to vairāk runā, ka tev ir jādomā, kas, kuras bildes arī tas bērns pieaugot gribēs un negribēs redzēt kaut kur klejojot internetu vidē. Un jā, protams, tas izklausās mazliet traki, kad mēs tur domājam par pedofīliem un tādām lietām, bet tā ir ikdiena, kad sociālās tīklos ir visi dažādākie cilvēki un tie apjomi, kādas seksuāla rakstura bildes tiek izņemtas nu, tā kā no visiem sociālām tīklu platformām, ikdienā ir vienkārši grandiozs un tā kā tas nu, tā vide nav droša, tā ir iela, uz kuras ir jebkas, un es uz ielas nelikšu savus bērnus tāpat vien. Un es arī no tās perspektīvas domāju, bet
Jā, šobrīd arī droši internets ziņoja, ka viņiem 9 mēnešos bija gan īsti 3,5 tūkstoši ziņojumi par seksuālu raksturu tēliem, kur ir bērni. Nu, tas apjoms ir ļoti liels un tas nav ok. Un jā, ļoti labi, Agnija, aizsāk tēmu par šo te saturu, kā mēs varbūt nedaudz jau 18 gadu ietnieki un bišķiņ vecāki kādu saturu liekam. Jo, protams, ka lielākoties, nevis lielākoties, bet atkarībā no tā satura, to lieto arī nedaudz jaunāk vai stipri jaunāki jaunieši bērni, un kas vēlās līdzināties tam savam simpātijai elkam un tam līdzīgi, kas vēlās tā kā mazliet būt nobriedušāks nekā viņš ir. Un tas ir tas signāls, ko mēs sūtam, kas ir ok, kas nav ok, kā tu vari vai nevari, jo tā šķirtne, tie 18 gadi, tas ir svarīgi, jo tas, kas ir līdz 18, tā ir bērnu pornogrāfija. Nu, tur nav variantu. Tur nevar būt kaila foto, seksualizētas pozes, seksualizētas lietas. Ja es varētu saprotu tādā gadījumā soda gan to, kurš iespējams savu bildi ir uzņēmis, gan to, kas viņu padod tālāk? Nu, šis saturs kā tāds ir nelegāls. Jā. Tātad, ja tev ir 14 gadi un vairāk, par to iestājas krimināla atbildība. Gan, ja tu to glabā, gan, ja tu to šēro. Tā ir pēc pilnas programmas, tā kā krimināla likums. Ja tu esi zem 14 gadiem, jā, tu tā kā tā sekas nav no policijas viedokļas tik nopietnas, bet ieslēdzās tās pārējās sekas. Jā, kad, jā mēs sastopamies ar problēmu, ka tieši jaunieši, bērni, kas ir kaut kur no 9 līdz 13 gadiem, viņi jau vēlas būt mazliet lielāki un dalīties ar saturu, ar saviem kā foto vai video, ar citiem cilvēkiem. Kāds viņam to pajautā, vai tas cilvēks pats ir izdomājis, ka tas ir baigi stilīgi un viņš to nošēros, padalīsies ar kādu, viņu prāt uzticam cilvēku. Un tieši šī autori no kaut kur 10-13 gadi ir tā, kura tās sekas vēl nesaprot. Pēc tam jau tā informācija tomēr ir pietiekami plaša šobrīd pieejama, kad jau cilvēki vairāk sāk izvērtēt to, kas varētu notikt ar šo bildi tālāk. Bet šajā vecumā tas ir viss tāds, tāds nesagatavotākais posms, ka tas bērns ir izgājis uz ielas un tur viss satiksme notiek, nu tā internets satiksme. Informācija vienkārši nāk virsū konstantā. Viņš nesaprot sekas, viņš vienkārši iet pāri sarkanā gaismā un gaida, kas tagad būs. Jo arī mēs veicām nesen pirms pāris gadiem mazu, bet diezgan nozīmīgu aptauju par to, cik daudz jauniešu pusauģi dalās ar savām bildēm, kaila foto un cik daudz šēro tālāk. Nu jā, nu, pēc mūsu datiem no tiem 700, kas atbildēja, 10% ir šērojuši savu bildi un 10% ir padalījušies ar to tālāk. Tad līdz ar to mēs varam tikai minēt par to, vai šī būs tā reize, kad arī mana bilde aizies pasaulē. Un tas tiešām ir, lai cik mēs par to daudz būtu runājuši, liekas, ka to taču mēs zinām, bet tomēr tā vēlme uzticēties, vēlme pārkāpt robežas, kas ir raksturīgi, jebkuram jaunietim kaut kādā brīdī, ka gribas mazliet kaut kādas riskantākas lietas darīt, tas viss ir saprotams, bet tā spēja novērtēt sekas, ka klau tava bilde ļoti iespējams paliks, kaut kur tu viņu nekontrolēsi, pat tad, ja tu viņu glabāsi savā telefonā, kāds var paņemt uz brīdi viņu un nošērot. Jā, pēc tam tas pazemojums, tas kauns, tās dusmas uz to cilvēku un tā bezpalīdzības sajūta, ka tu nevari to vairs apstādināt. Tā izsmiešana, ar kuru tam cilvēkam ir jāsadzīvo, viņš var mainīt skolu, bet viņš nevar zināt, ka tur atkal tas nebūs. Esmu dzirdējusi, jā, ka bildes seko līdzi, tu var mainīt skolu, tu var mainīt savu dzīvesvietu bildi, tāpat atradīs ceļu, jo Latvija tomēr ir tieši tik maza, lai bildē aiziet. Pazīstam, vai pat, ja nav, viņi atradīs veidus, kā tā. Tālāk. Tieši scenārija ir dažādi, gan tas, ka mēs kādu nepazīstam, esam sākuši komunicēt un tā kā dodamies viņu satikt un varbūt, ka tas cilvēks redzēs mūsu bildes, viņš ir uzskat, ka ir saņēmis signālu, ka mēs esam gatavs uz visu. Un tas ir, tā kā signāls nolasīts ļoti tādā griezā veidā, gan arī, protams, ir šantāžu gadījumi, ne mazums, gan arī, protams, no nepazīstamiem cilvēkiem, kas jau ārzemēs ir apstrādāta sistēma, droši vien, ka arī Latvijā tas viss notiek pietiekami daudz, kad mēs saņemam to uzmanību, to, ko esam vēlējušās, un varbūt pat mēnešiem ilgi esam komunicējuši ar šo cilvēku, un liekas, tas tiešām ir Pīters no Francijas, noteikti. Tādā gadījumā ir ļoti vienkārši ņemam bildi, liekam iekšā Google un meklējam, no kurienes viņi nāk kaut vai
kaut kā, nu tā, elementārais. Tad jau nezinu, varbūt tiešām Pīters, bet beigās viņš tev atsūta to bildi un viss ir tik mīļi un jauki, un viņš tu tomēr nu, tiec pierunāt uz to, ka tu arī esi to bildi pretī. Un bez tam, nu, tu tiec šantažēt, tu vai sūti vēl bildes vai video vai ko, vai arī maksā naudu, vai arī vienkārši satiekamies un viss notiks. Un tu noteikti, ka iespējams arī sliktākais. Jā, un diemžēl arī Latvijā ir gadījumi, kad tas notiek, nonāk arī līdz izvarošanai un arī tādam nu, konkrētā jā, notarbībā. Jā, un es aizmirstu to arī visu dokumentē, tā kā šie, kad tiek arī filmēti, nu, kas vēlāk jā, nonāk WhatsApp čatos, un tāpēc tas vēl, jo vairāk ir bīstam dažiem, ir tāds setupiņš, ka viņi tā kā, nu, ir kamera kaut kur nolikt, un tu jau viņi neredz, kas tu ies dzīvokli iekšai, tīpaši, ja tev ir pilnīgi melna bildi, gracīm tur skatīsies, kad tik nav kameras pildes. Līdz šim mēs noteikti nonāksim, jo mēs jā. Runāsim tieši par šo tā izmantošanu un visu pārējo. Robert, kā ar tevi, vai tu pats sociālos tīklos kādreiz esi pateicis, pieļāvis kaut ko tādu, ko iespējams nevajadzēja, vai tomēr tu esi tāds ļoti mierīgs sociālo tīklu lietotājs un vairāk nelietotājs? No, es esmu salīdzinoši mierīgs. Neliec savas bildes nekur, neraksti meitenēm vienos naktī. Vienos? Nē. Es, domājot par šo raidījumu, es nonācu pie tādas domas līdzīgi, ko Agnī jau teica, bet man šeit mēs visi esam publiskas personas mūsdienās. Mēs vēl projām, internets tik jauns, ka mēs neesam pieraduši vēl pie tā, ka mēs domājam, tur bija slavenības, bija cilvēki, kas ir publiskajā vidē, un tad esam mēs, kur tiešām tie 10 cilvēki tikai redzēs to postu. Bet mēs visi esam publiskas personas, un man šeit, es arī pats vados pēc tā, mums visiem vajadzētu uzvesties soc tīklos un postot tādas lietas, tā ir, kā mums būtu 100 tūkstoši sakotāji, tā es domāju. Tā ir, kā mēs būtu tās publiskās personas, jo tad, nu, pirmkārt, man patīk arī, ko teica par to Twitteru, un to ir svarīgi teikt to savu patiesību un būt patiesi un necenzēt sevi milzīgos apmēros, kur tā ir otra galība, kur visi mēģina parādīt jā, ja to savu labo dzīvē, pusi. Tāds, čau, nu kā iet visi? jā, bet, nē, parasti saka to, ka cilvēki, kas ir pazīstami Twitterī, vispār baidās sasveicināties dzīvē, jo viņi nezina, kā to izdarīt. Jā, nu tā ir tā otra galība, vai arī, ka ir tiešām tikai to skaisto savas dzīves puses tu varādi. Bet es domāju, ja mēs visi domā tā, ka mums ir 100 tūkstoši sakotāji, tad par šo gan mēs uzmanītos, ko mēs liekam, kādu mesidžu mēs mēģinam sniegt pasaulē un arī, piemēram, kaut vai par viltus ziņu, es nezinu, izplatīšanu, mēs padomāt divreiz, vai tas raksts, labi, viņš emocionāli ir tāds, kā es domāju šobrīd, bet vai tā ir labākā, vai viņš ir tiešām paties, vai tur ir fakti, vai arī, vai man tiešām dalīties ar šo lietu, kas ir kādam aizskarošu, varbūt, vai to kailfoto, vai man viņu sūtīt tālāk. Nu, to empātiju un tās vērtības mums būtu jātrenē pašiem, un man šķiet, tas ir labs tāds doma, eksperiments domāt, ka mums visiem ir tie 100 tūkstoši sekotāji. Jo tas ir iespējams, var redzēt 100 tūkstoši jau ko mēs nopublicējam. Var arī iegādāties 100 tūkstoši sekotāji, lai vienkārši tā realitāte būtu tuvāk. Bet arī komunikācijā ar cilvēku, kam tu uzticies, nu, varbūt domā, ka tu tam vienam sūti, nu, tam uzticamajam, tam īpašajam cilvēkam, tu tiešām, kurš ir nopelnījis tev uzticību, bet nevar, diemžēl, nevar uzticēties arī tam vienam, jo tu nekad nezini, kā tās attiecības pamainās, draudzības pajūk un iestājās dusmas un atriebība un arī draudzenes un arī draugi. Un... Bet atgriežoties pie jauniešiem un viņa interneta lietošanas paradumiem, ar savu iedokli redzījumam citu domnīcu dalījās arī psihoterapeite Madara Pumpura. Paldies viņai un klausāmies vai skatāmies sižetu. Kādēļ cilvēkiem ir svarīgi dalīties ar notikumiem bildēm sociālajos tīklos? Tajā brīdī, kad mēs veidojam saturu un to postojam, veidojam bildes ar sevi, mūsos ir emocijas. Tās pārsvarā ir prieka vadītas emocijas vai arī estētiskas dabas emocijas, kur mēs priecāmies par skaistumu, ko mēs redzam apkārt. Un mēs vēlamies dalīties ar citiem. Tajā, ko mēs redzam. Ja mēs publicējam saturu, kur esam redzami mēs paši, tam pamatā iemesls ir sevis parādīšana, bieži vien parādīšana sevis idealizētā versijā. Līdz ar to tiek pamarota mūsu personības narcistiskā daļa, ir sajūta, ka es esmu skaists, labs, foršs vai patīkams cilvēks, kas paaugstina vērtības apziņu par sevi. Un saturs, ko mēs publicējam ar ko citu,
parāda mūsu kā personības vērtības un mūsu kā personības iezīmes, ko vēlamies citiem parādīt, vai arī emocijas, ko vēlamies citiem nodot. Ja savas vērtības apziņa ir sama, tad būs vēlme likt bildes biežāk, vairāk, dabūt vairāk pozitīvus apstiprinājumus, jeb tā sauktos laikus. Tādēļ jaunieši mēdz nedomāt par sekām, kādas viņus var sagaidīt, ja viņi nosūtīs kādu kompromitējošu informāciju par sevi. Tādēļ, ka viņi nekad nav saskārušies ar šīm sekām un saskārušies emocionāli, ne tikai informatīvi. Kādēļ jaunieši baidās par problēmām runāt ar saviem vecākiem, kas ir saistīts ar informāciju, kas ir noplūdusi un ir kompromitējoša. Pirmkārt, tas ir kauns no vecākiem, ka viņi to vispār uzzinās. Arī, ja tur ir bijis kāla foto, tad būs kauns, ka vecāki redz kāla foto. Un vēl var būt bailes no vecāku soda un kritikas, kas, manuprāt, mudina jaunieti dalīties ar bildēm vai informāciju, ko parasti cilvēki stāstītu tikai tuviem draugiem vai ģimenes locekļiem, ir tas, ka jaunieši var justies neuzklausīti un nesaprasti šajā konkrētā vecumā un konkrētā problēmā. Ja viņi jūtas nesaprasti, viņi meklēs sapratni kur citur. Tas ir kā kliedziens pēc palīdzības. Un līdz ar to publicēt to plašākam lokam būs veids, kā cilvēks meklē palīdzību savai problēmai un sapratni. Liels paldies Madarai par viņas sniegto komentāru. Kā domājat jūs, kā ir iespējams vispār panākt to, ka jaunieši nedalās ar saviem kalfoto, pat ne savā starpā, ne tur draudzinai, draugam, simpātijam, nevienam citam, vai ir iespējams panākt to, ka vienkārši tas nenotiek? Agnija? Es domāju, ir jātais drastisks kampaņas, nenormāli. Nu, nevis tādas, kur tā kā nodzied dziesmu un kaut kas tāds, lai pārējie dzieda līdz kā roka versijā. Bet, nu, pieņemsim, kas man biedēja bērnībā, kur es nelienu iekšā elektrības kastēs, kur kādreiz es biju a thing, tā kā līst elektrības kastē. Reklāmas bija diezgan iedarbīgas par nelīšanu. Nu, kur rādi arī dzelzceļa reklāmas, kur visu tos sakropļotos ķermeņus, ja šis cilvēks vēl bija palīdzis dzīves. Arī par smēķēšanu, alkoholu, vispārreiz, arī par šīm te izvarošanām un tādā garā, kas ar tev notiek. Vienkārši tur tādas kampaņas, kas joprojām vienkārši raustos. Tagad arī pieņemsim, ir tādas džeku sugas, kur tev pieņemsim sestdienas rīta 8. Jūs atsūt, čau, ko tu atsūt, varbūt kaut kādu kalfoto. Un man tāds vienkārši, jai, manā Instagramā posties, tas ir tā kā vienīgais, visvairāk, ko es varu parādīt. Tāpēc, ka es zinu, kas var notikt ar šīm te bildēm. Arī meitenēm. Es zinu, ka ir meitenes, kuras saviem draugiem, jo viņi pēkšņi kaut kādu brīdi ir viens no otra projām, viņas arī sūta kalfoto, kur visas drēbes ir nos, un tur dažādās pozās, un viss pārējais. Dažkārt draudzēm scrollojot, paziņām telefonu, tādu ieram, tāds, kāpēc es to redzēju? Un es tā vienkārši aizēju. Mēs ļoti daudz runājam par to, ka meitenes sūta, Džek, taču arī sūta. Par to vienkārši, viņi varbūt pat nepārdzīvo tik ļoti tā bilda aiziet, kā meitenes pārdzīvo. Zin kā, meitenes parasti, ka viņi sev fotografē, tur var redzēt seju, tāpēc, ka Džekieb ir parasti norādes, un tā, lai arī sēņu redz, kā spūkli. Viss pārējais, protams, tā poza, un tas viss. Tāpēc meitenes ir uzkrāsoties, bet Džekiem tas tā, ja neredz seju vienīgais. Roberts, vai tu vari šo komentēt? Es nekad to neesmu darījis, bet es, tā sejas feature jau ir ļoti, tā liela atšķirība. Džekiem vairāk no fantāzijas ir tajā brīdī, pēc seģā viņa dēja, kur var iet iekšā, un tas ir baigi slikti, tāpēc, ka es negribu būt super kaut kā ar pesimistu šajā brīdī, bet kādā dienā jūs izšķirsieties, un tāpēc labāk šādi tas satur nevajag likt iekšā. Es esmu dzirdējis par gadījumu, ka, piemēram, meitene izšķirās no puiša, un nevis puišas palaiž viņas bildi kaut kur, viņa vienkārši uz kādu īsu brīdi ieliek Instagramā viņa bildi kalfoto. Un tam līdzīgi, Robert, kā tu vērtē, vai puiši pārdzīvo par to, ka viņu kalfoto kaut kur nonāk? Es domāju, tas ir, es nezinu, es jau godīgi neesmu dzirdējis par šādiem gadījumiem, tie vienkārši viņi retāk ir. Retāk bildes noplūst kaut kur, kur nevajadzētu. Es domāju, ka retāk jau ir to kalfoto.
Ja mēs runājam par to, kas ir, nu, ko saka kaut kāds skaļi, tad policijas redzlokā nonākušie gadījumi seksuāls izmantošanas ir tiešām lielākoties, kur, kur varmāk ir vīrietis un bārdrītājs un kur meitenes ir upuri. Bet man liekas, ka nu, tas būs mans atlīnējums, bet tiešām ir daļa arī, kur puiši bildes vai video ir noklīduši, bet liels jautājums, vai puiši vēršas pēc palīdzības. Un, nu šī, ka nē, jo parasti runā par to, ka vīrieši ir tas, nu tāds, o, runājam, varam runāt visās paudzēs, vai vispār vīrieši vēršas pēc palīdzības kaut kur, kaut kādā kontekstā, un šīs tradīcijas ir stipri, nu tādu nav. Jā, es domāju, to, tas puika 14 gadīgs, un tev noplūst kailfa, to tev tāpat ir kauns, un tev ir viss tas pats, par ko mēs tagad runājam. Un ja vēl jūt, ka tu, nu, kad tu neesi, varbūt tā pašapziņa arī nav tik stipra, bet vienkārši gados bišķi jaunāks puika. Tur notiek viss tas pats, vienkārši, nu, jā, mēs par to vienkārši neuzinām. Gadījumā, kad jaunietis kļūst pilngadīgs, vai joprojām viņam būtu jāuztraucās par to, ko viņš kaut kur nopublicē, ja viņš gadījumā ļoti pašapzinīgs par to, ka man ir vienalga, kas notiks ar šo attēlu, vai nav tā, ka viņš arī var darīt visu, ko viņš grib sociālos tīklos, vai tomēr ir jābūt kaut kādam rāmim, kurā ieturēt sevi. Nu, man šeit Tev sakot ir 100 tūkstoši, vai ne? Tev sakot ir 100 tūkstoši, ja tu esi riktīgi apmierināta vai apmierināts ar to bildi, pārdomā. Tas tāpat kā taisīt etvējumu, padomā divas dienas, un ja tu uzskati, ka tu lapojies ar to, tad droši. Pirms šī rādījuma veidošanas Instagramā viegli pēc dažiem atslēga vārdiem var atrast to, ka mums ir entie latviešu konti, kur kāds savāc visas latviešu meiteņu bildes, ko viņas vai ne pašas iesūta, vai kaut ko tam līdzīgi, tur apmēram skaistākās vai seksīgākās latviešu meiteņas. Latvijan belfi. Jā, un tad ir vienkārši nenormāli daudz meiteņu bildes, un viņas tur viss krājās, iesūta savu skaistāko, seksīgāko bildu un tam līdzīgi. Jā, tas ir jautājums par to. Pirmkārt, pajautās tev, kāpēc to dari? Nu, tiešām, vai tas motivācija ir pietiekami spēcīga, ka tu to tiešām vēlies šērot, un otrais jautājums, jā, vai tu esi iedomājies, kāds ir pats sliktākais scenārijs, kas ar šo varētu notikt, un kā tas var tev atspēlēties, jo tas, protams, ka jā, bērniem ir cita opera nekā pieaugušajiem, ja, līdz 18 gadiem tur ir sankcijas par to visu, un pēc tam jau tas ir tā brīva izvēle, bet tas jautājums ir par to, jā, kādu, ko tur to, kāds signāls tu dod cilvēkiem, varbūt, kas var vērsties to, ar to pret tevi. Un vai tu pēc tam negribi kļūt par prezidentu, piemēram? Vot, es nezinu, es pieņemsim neatbalstu šo, ka tu nevar likt kailfoto, un tas nozīmē, ka tu nedrīkst nākotnē ieņemt normālu samatu. Tas ir ļoti konservatīva domāšana. Es uzskatu, ka ir robežas starp vulgāru un tādu izstrādātu saturu. Nu, es diemžēl saukšu to par savējo, nu, ka es domāju, tas ir labs piemērs, kā veidot šādu te saturu. Es nenoliekšu, ka tas man dod kaut kādu dopamīnu organismā, es jūtos labāk, man paceļās garastāvoks, ja tīpaši es vēl redzu, ka cilvēki to novērtē un vispārreiz, bet es vienmēr ievēroju, kur ir tā robeža starp vulgāru un labu saturu. Un es uzskatu, ka tas ir ļoti slikti arī cilvēkiem, tad tā ir kaut kāda veida. Pieņemsim arī mans message, kāpēc liek šādas fotogrāfijas, lai sievieti pieņem, kādu viņi ir, un vispārējais pašpārliecinātība. Tāpēc, ja tu neesi pašpārliecināta, tad nu, bieži vien tev arī darbā tik labi neveiksies vispārējais. Un tas, ka nu, tagad nav tas aicinājums, ka visām meitenēm iesūtīt bildes Latvijan Belfi un fotografēt kailfoto, bet es uzskatu, ka tas, ka tu, ja tu lietas nu, gaumīgas kailfoto internetā, kad tas nenozīmē, ka tu nākotnē nevar ieņemt ņemt nopienu samats, tu var strādāt tikai par bārmeni, baristu vai, nezinu, biroja vadītāju. Mēs uzskatu, ka tas šis būtu stereotips jālauž, tāpēc, kad Gen Z, tad es uzskatu, ka neviens nebūs saimas krēslos ar šādu te un vispārējais valsts vadītājiem. Bet, jā. Jā, es piekrītu Agnijai par to, ka man šeit tā ir tā labā lieta par internetu, ka mēs esam tagad tajā pārejas posmā, kur cilvēkiem vēl nav viss tā pagātne internetā, bet mūsu paudze jau būs, un es nedomāju, ka pēc 20 gadiem visiem saimas deputātiem tu varēsi atrast kaut kādus tumšus noslēpumus. Jo mums visiem ir tumši noslēpumi, un līdz šim mēs vienkārši visi varējām to
noslēpt, un tas bija tikai priekš mums, bet es domāju, mēs visi kļūsim patiesāki, un, un cilvēka ķermenis, nu, pieauguši cilvēka ķermenis ir pieauguši cilvēka ķermenis. Galvenais ir būt pilngadīgam brīdī, kad tu izvēlēsi ar šādu bildi dalīties. Tieši ja tiešām, tā. Tiešām, tu esi nolēms 100% šo bildi publicēt, un arī tāpat laikā tāpat jau ir jābūt uzmanīgam no cilvēkiem, kas var izdomāt... kaut ko ar šo bildu darīt, kaut kā tu izmantot. Bet, man liekas, tas ir svarīgākais, ka tā ir apzināta izvēle, ka tas ir apzināts lēmums, ka tu izvērtē to, kāds ir tas saturs, ko dalies, un kā tu pasniedz sevi, un ko, kā tu ietekmē savus sekotājus, ja, ja tu tā tādi ir pietiekamā skaitā. Un, jā, tas pārdomāt solis, nevis izdarām un tad skatāmies, kas notiks. Paldies jums! Šajā brīdī Cita Domnīca dodas iekšā dziesmā un būs atpakaļ pēc brīža. Saruna platforma Cita Domnīca. Redzījums Cita Domnīca ir atpakaļ pie cilvēku ēterā un vērojot cilvēku internetu lietošanas paradumus, bieži mums atgādina, ka ja joks iet pārāk tālu, tas pārvēršas par mobingu. Ir cilvēki, kas veicina mobingu, ir cilvēki, kas tajā piedalās, un ir cilvēki, kas atzīst, ka viņi par mobingu dalībnieku ir kļuvuši netīšām, jo vienkārši ir sekojuši līdz tam, kurš ir tajā brīdī kliedis visskaļāk un ir šķiet, ka ir labi vienkārši pievienoties kādam, kas... izdara šādu mobingu soli un apbižo kādu citu internetu lietotāju, piemēram. Tādēļ vēlos jautāt arī jums, vai jūs esat sastapušies ar mobingu internetu vidē un iespējams jūs esat bijuši nevis varbūt pat cietē lomā, bet esat piedalījušies aktīvā mobingā pret kādu citu cilvēku. Tā, nu, tas ar man notiek katru dienu, un, ja kas, man ir viena alga, bet, nu, runājot iepriekš, nu, tas man ir prasījis nervus, asars, viss pārējais, bet, nu, zin kā, es esmu pati vainīga kaut kādā ziņā pie tā, no kā var atbūt šis te mobbings, punkts viens, varbūt tā, tie ir kaut kādi teksti vai Instagram stories un tas viss, ko es saku, kas ir apvainojums citam cilvēkam. Tas ir tas, ja es pat esmu vainīgs šeit brīdī. Pārējais mobings un tādā grā, ko es arī saku daudziem cilvēkiem, vienkārši tie, kas tev kaut ko sliktu saka, ir vienkārši paši ar sevi neapmierināt. Un kāpēc man to ņemt aiz aus? Tāpēc, ka profesionāļi objektīvu kritiku, tā kā, nu, vai subjektīvu pateiks tev personīgi. Uzrakstīs vēstuli, uzmanīs. Zin kā, Agnī, nu, varbūt tā bilde bija tū mač un vispārējais. Nevis noskrīnšotos, nu, izliks tur ap aplu un vispārējais. Bet, jā, ar to sastopās katru dienu arī konsultēja jaunieši, pieņemsim, vai citus cilvēkus, nu, kā ar to, tā teikt, dīlot. Veselīgi tik galā, principā, neļaujot tam varbūt nokļūt iekšā tik ļoti, cik tas grib tik klāt. Bet, nu, nu, pieņemsim, ko es arī vienu reizi Delfos izlasīju, nu, man ļoti patīk portāls Delfi, un arī, un tur bija informācija, pieņemsim, tur bija tāds teksts, tajā brīdī, kad tu saki kaut ko sliktu par, nu, kaut ko, nu, tajā brīdī, kad saka kaut ko sliktu citam, tu savu veiksmi atdod tam cilvēku. Man tāds uzreiz bijis off, es vairāk neko neizsaku, es gribu palikt, un kopš tā brīža dzīve izmainījās, un es iesaku darīt tieši to pašu. Tāpēc arī pieņemsim skatoties, visi šitie te Kardashians, Jenners tur un vispārējais top slaveniec. Viņi laiši tur ausīm, principā, viņi nu, visu nu, laiku laiši, viņiem ir tik daudz, normāli daudz to apvainojumu pret viņiem nu, un salīdzinājumu. Nu, tāpēc nu, arī, nu, kuram tas interesē, ja tu neesi izdarīt kaut ko krimināli sodām un viss pārējais, tad vienkārši priešakām šis te viedoklis. Katram būs viedoklis. Un tas ir ļoti ok, ja tu kādam cilvēkam nepatīc. Ja tu visiem patīc, tad tas arī nav normāli. Tāpēc ir pilnīgi fine, ja tu nepatīc kādam cilvēkam. Un galvenais dieva dēļ ir tīpaši jauniešiem, ja kāds par tevi sliktu runā, ar to cilvēku ir problēmas ne ar tevi. Un tas ir nu, jāņem aiz aus. Es kādreiz to pati nesaprotu, man vajadzēja tam kaut kādus 7 gadus socmēdī vidē un vispār, nezinu, bet tas tomēr nav ļoti ilgs laiks, ko pavadīt sociālajā vidē, lai pierastu pie tā, nu, tas ir, tāpēc es arī cenšos jauniešiem nevis parādīt, kā es uzlieku make-up un iedzeru rumkolu, bet, nu, es vēlos runāt ar viņiem, nu, pieņems par šādām lietām, kas iespējams, nu, bojā psihi, noved līdz tam, līdz kur apreibinošo vielu lietošanai, tāpēc, ka viņi netiek ar sevi galā, viņiem liekas, ka visi viņi ienīst un tas viss. Protams, ja tu pats neesi sūrs savārīs, ka tas viss notiek, tas ir ļoti svarīgi ir jāatcerās šis moments. Vēl es tev vēlējos jautāt, kā ir ar meiteni pret meiteni strīdiem, jo brīdī, kad es runāju ar saviem draugiem par to, ka šāds vēl raidījums taps, man kaut kas teica to, ka visbiežāk sociālos tīklos vai vispār internetā mēs redzam to, ka sievietes ēd nos citas sievietes.
Tās parasti ir tās sievietes, kuras vienu vakaru ieraksta to, ka sievietēm jābūt saliedētām, čip female power un vispārējais. Nākamajā dienā īstenībā tās ir tās, kuras riktīgi grib vienkārši atštaukāt, vienot nosist vai no aiz matiem plēst. Jā, nu tas ir, protams, nu, lielākoties tā ir, nu, sievietes savā starpā, nu, ierau kaut kādu konkurentu, nedod dievs, viņām ir viens džeks, kas viņām patiek, un tad, protams, notiks matu plēšana, ņirgāšanās un tas vispārējais. Bet es nezinu, man patīk, man iedvesmo, es vispār esmu par cilvēkiem, kas kaut ko dara, un vispārējais man iedvesmo citu panākumu un tādā garā. Un, atvainojiet, bet tā kā man liekas, māmiņu blogeris ir vistrakākais, nu vistrakākā kategorija, kur arī vislielāko naidu sievietei starp sievieti var redzēt. Tā kā, ja jūs šo klausaties, māmiņu blogeris, bišku mierīgāk. Tomēr jums ir bērni, kur mācās skolās, un viņi padomās, ka tas ir normāli. Vai arī viņi izaugs un lasīs šos komentārus, skatīsies, kā viņa māma ir rēģējusi pret citām mamām. Nu, un domās, ka viss kārtībā sīk tāpēc lielākajai daļai, nu, ir bērni līdz 14 gadu vecumam, un viņi uzskata to, o, man mama, šito tur mother goals, tur gar redzēja, kā viņš te un tādā garā, nu, bļāviens. Un tad dažs aizrāda citiem jauniešiem, kā viņas komunicē, bet pašas nestās, kā viņas komunicē. Es to nesaku uz visām māmiņām, ir dažs tāds konkrēti, nevienu nesaukšu, bet, nu, bišku padomājiet, nu, ko jūs tur rakstat un netaisat tos skariņus savā starpā, un tāpēc jums tomēr ir bērni. Māmiņām mēs būtu ļoti spilgtu viedokļu, ļoti kardināli atšķirīgi, tāpēc droši vien, jā, tur ir. Nu, jā, arī tur nedod Dievs, tur ne tas pamperis, un vēl tur bija par kaut kādām tur, tur ir kaut spodiņa nevajag iet. Kādu ko vajag pareizi, jā. Atliek palasīt atsaucīgo māmiņu forumu komentārus arī, un ir skaidrs to, ka neviens nemā būt māma. Ā, tas ir mans mīļākais forums. Tas nereprezentē visas māmiņas. Jā. Kāds ir jūsu viedoklis par mobingu, vai jūs paši esat sastapušies ar to internetu vidē vai novērojuši? Nu, ir bijuši kaut kādi hate komentāri, viss tipiskais, nekas īpaši, kas nav citiem kaut kādiem saturu veidotājiem. Bet man šeit mobings jau sociālā tīkla jau nav nekas īsti jauns. Tas vienkārši amplificē to aprunāšanu vai mobingu vai to, kā mēs viens pret otru uzvedamies un rīkojamies reālajā vidē. Digitālā vide to vienkārši amplificē. Līdz ar to, es domāju, tas ir tikai sekas. Es nezinu, vai ir kaut kādas konkrētas specifiskas izpausmes, kā izpaužas mobings digitālajā vidē, bet tas cēlons jau nav. Mēs nevaram vainot īsti sociālos tīklus vai kaut ko tādu. Tas cēlons jau ir tāds pats, kā mobingam dzīvē. Kā ir ar tevi, Anda, un mobingu? Vai pat es to novērojusi, iespējams, iestājusies pret to vai... Tavā sociāla tīkla burbulī īsti tāds vairs nenotiek? Manā burbulī tas īsti nenotiek, bet es ļoti labi atceros to reālo mobingu no savas skolas laika, un tobrīd, jā, nebija aktuāls kibermobings, bet viņš vienkārši notika live, un, protams, labā ziņa tā, ka tu redzi mājās, un tu, viņš tevi ir atstājis, un tu viņu atstājis skolā vai kur, tur, bet jā, protams, ka tas viss turpinās šobrīd 24. Deniktī, un tas ir tas grūtums, ka tu nevari no tā izkāpt. Un man liekas ļoti zīmīgs fakts, ko vakar arī dzirdējām tažos medijos, ka Latvija ieņem pirmo vietu pas, nu tā kā starp šīm te OECD valstīm pētījumā pieliešamies valstīm mobinga ziņā. Mēs esam visvairāk mobingotā vienaudžu sabiedrības skolās pasaulē, nu tā kā pasaulē starp šīm valstīm. Un tas ir ļoti, ļoti nopietns signāls, ka kaut kas nav kārtībā un... Man liekas, ļoti svarīgi, ka beidzot par to padomā arī paši skolas, jo skolas ir tik ļoti aizņemts ar daudz citu, ka šīs jautājums ir palicis novērtā, diemžēl. Tas nav saistīts ar to, ka bieži vien nāk dzirdēt no pieaugušajiem, no institūcijām, ka viņi nezin, kā jauniešus uzrunāt, ka viņi nezin, kā tikt cauri pie tā jaunieša, kā panākt to, ka viņš ieklausās informācijā, ko viņam pasniedz. Pirmkārt jau vispār, cik daudz pieaugušie zina par to, kas notiek tā jaunieši pusaudžu bērnu dzīvē, īpaši tā, kas notiek viņa telefonu dzīvē, jā, nu, tajā internetu vidē. Un, man liekas, tomēr ir ļoti ārkārtīgi milzīga tā plaisa starp to informācijas vidi, kurā atrodas bērns, jaunietis un pieaugušais. Un tas ir tas pirmais, kas mums ir, kur tas tiltiņš jāuztais, un jātais viņš ir pieaugušajam. Tāpēc, ka nu, es nevaram gadīt tagad bērns noklausīsies šo raidījumu un dosies pie vecāku klau, mums vajadzētu aprunāties par to, ka tu kaut kā nevēl
jāvelc līdzi tajā, kas notiek ar mani internetā, es tev pastāstīšu. To ir jāsakrīt gan vecākiem, gan arī pedagogiem vispār iedziļināties tajā, ko tas jaunietis un bērns tur dara. Kurās vidēs viņš atrodas, kas tur notiek tajā vidē, un tad, ja mēs interesējamies, bet patiešām interesējamies ar sirdi, tad mēs vismaz varam pasakot līdz, hei, kā tu jūties par to, kas tur tagad notikās. Un tā interese vai uzmanība no pieaugušā uz šo tēmu, tas būtu jau ļoti liels solis uz kaut ko labu. Un jā, un tad arī tas bērns vai jaunietis būtu daudz gatavāks padalīties ar to, ka, hei, ir problēma. Protams, ka visbiežāk par upuri kļūst arī bērns vai jaunietis, kuram ir visgrūtākie apstākļi, kuram nav tik labas tās attiecības un savā ģimenē, savā vidē, kuram nav varbūt tās tik augstā pašapziņa un viņam nav, kur pasmelties tā drošo cilvēku, tā drošā pamata un to jau citi kaut kā sajūt un pret viņu arī vēršās. Brīdī, kad es skatījos Samsung skolu nākotnē datus, tikai 22% jauniešu nožēloja, ka viņi atrodoties kaut kādā situācijā, kur kaut kas, ko viņi publicējuši internetā, radīs problēmas, tikai 22% no aptaujātajiem 500 jauniešiem atzina, ka viņi nožēlo, ka viņi nav runājuši par to ar pieaugušo. Kas traucē jaunietim, jūsuprāt, vērsties pie pieaugušā pēc palīdzības, jo tomēr pieaugušais ir pieaugušais, viņš var palīdzēt risināt situāciju, lai arī iespējams nevienmēr pieaugušais tos sociālos tīklus un internetu vispār saprot. Jo es zinu to, ka arī es savai mammai esmu skaidrojis, ko es lieku Instagram, kas ir Twitter, un lēnām rodas saprana, bet es neticu, ka tad, ja man būtu 13, kaut kas notikt, ka man vecāki saprastu vispār, kas ir tā vieta, par kuru es runāju. Jā, nu man šeit ir tā paudžu plaisa, kas ir tīri tā tehnoloģija pratība, kas vispār vecākā paudze nezin tik daudz un nav pievērsusi uzmanību. Un tad otrais, man personīgi šķiet, ka tas varbūt norāda uz to, kāpēc vispār mēs esam tajā pēdējā vietā rādītājos, jo tā ir plašāka problēma. Tā ir tā kā bērni jau ņem piemēru no visas sabiedrības, no pieaugušajiem, no apkārtējiem, no vecākiem, no skolotājiem, tā joprojām. Un varbūt tie vecāki, bērns neredz, ka viņi varētu viņam vispār palīdzēt tik galā ar to problēmu. Varbūt vecāki paši, tev nerod sajūta, ka tās vecāks ir kompetents vispār tev palīdzēt. Varbūt viņš pats raksta TV netā Delfos tos hate komentārus. Ko tev tāds vecāks palīdzēs? Iemācīs atbildēt. Es pilnīgi piekrītu, jā, ka nav pārliecības bērniem, nav pārliecības varbūt par to, ka vecāks varbūt nav autoritāte šajā jomā, un otrkārt, jā, varbūt nav ticības, ka saņems tiešām palīdzību, ka vispār to var risināt, nav šo zināšanu, un varbūt vecāki mēdz arī norieģēt kažkārt emocionāli, ja viņam nav šīs, viņi nav tikai sagatavošies, ko viņi teiks tādā situācijā, bet viņi norieģē emocionāli vai sadusmojās, vai sāk kaut ko paniski tagad nosodīt to otru pusi vai pašu to bērnu nosodīt un tās emocijas iet pa gaisu un tāpēc uzreiz, nākamreiz es nestāstīšu, šito es negribu vēlreiz. Un tāpēc tas ir atkal jau pieaugušajiem stāsts par to, tad paelpojam, iepauzējam un padomājam par to, klau, vispirms tā kā nomierinamies un atbalstam to jaunieti, un pēc tam sākam domāt tā, ko mēs šito varam darīt, kuru informāciju mēs varam izcert un kuru mēs nevaram, jo vienmēr jau var kaut ko darīt. Vienmēr var kaut ko izdarīt. Un šajā brīdī vēlos jūs iepazīstināt tie, kas skatās YouTube, redzēs infografiku, kur vērsties, ja viss ir slikti, kā mums to māca eksperti. Tiem, kas ētrā klausās, ja gadījumā informācija, ar kuru tu nevēlējies dalīties ar ļoti daudziem cilvēkiem, ar tikai tiem 10 ir nokļūsi kādu cilvēku rokās un situācija var izvērsties nelāgam, var ziņot pieaugušiem, kuram uzticies, kā jau mēs runājām. Zvanīt bērnu uzticības tālrunim 116111, ziņot droši internets mājaslapā, lūgt sociālo tīklu administrācijas saturu dzēst un, ja kaitniecisko foto vai informācijas ievietojas pats, dzēst to ārā. Protams, tad ir atcerēties, ka mums katru nedēļu, katru mēnesi, visu dzīvi atgādina kopš internets, ka no interneta īsti nekas nepazūd. Es vēlētos tavu, Andu, komentāru, cik bieži, vai ir zināms, cik bieži jaunieši izmanto šīs iespējas zvanīt uzticības tālrunim, vai tas ir viņu tāds apzināts pašu lēmums, vai viņi pie jums ierodas jau ar vecākiem, kad jau viss ir sliktāk par sliktu? Šis te bērnu uzticības tālrunis, tas nav pie mums, tāpēc jā. Par šī statistika es tik labi nezināšu. Viņi visu laiku rīko arī dažādas kampaņas par atsevišķām tēmām un aicinu zvanīt gan pašus bērnus, gan arī jebkuru pieaugušo, kam ir par bērniem jautājumi. Tātad arī vecākus un pedagogus droši dariet to, jo tad, kad nevar noorientēties un paši
pašam arī vajadzīga mazliet psiholoģiska palīdzība, saprast to problēmu, tad tas noteikti ir ļoti labi. Jā, pie mums vēršas gan zvana, gan arī pie mums nāk gan paši vecāki, gan arī profesionāli. Pie mums bērni vēršas retāk, droši vien tāpēc, ka mēs kaut kā esam vairāk zināmi tieši tajā pieaugušo un profesionāļu sadaļā, jo pie mums noteikti gan kursi vecākiem, gan arī profesionāļiem. Pie mums mācās arī mazi bērni pie džimbas, pie mūsu īpašā tēla par personisko drošību, bet tā līdzās tām izglītojušām programmām pie mums strādā psihologi, pie kuriem tad vēršās bērni un viņu vecāki vai pārstāvi, kuriem jau ir vai nu aizdomas par kaut kādu veidu vardarbību un ir sekas vai arī jau tiešām vajadzīgi, zinām, rehabilitāciju un tad mūsu psihologi viņiem palīdz un tādā veidā. Bet jā, pilnīgi noteikti var vērsties gan pie uzticības tauriņa, gan arī pie droša internetu, jo tad, kad vēl liekas, nu, ka policija varbūt nu, nav tāds pārliecības, vai būs pietiekami daudz faktu, lai vērsties policijā, vismaz viņi var palīdzēt norientēties, vai ir pamats vērsties policijā vai nē, un var saprast tos ceļus tālāk, kā rīkoties. Vai ir kaut kas tāds, ko var darīt uzreiz, labi viens ar šī informācijas dzēšana, Roberta, arī kā tu domā, vai ir kaut kas, ko uzreiz var darīt, lai apturētu bildes izplatību? Vai ir vērts izplatītājam rakstīt, pārstāt to darīt, vai tomēr tas ir tāds tukšs mēģinājums? Es domāju, man var neuzdot šo jautājumu. Es domāju, drīzāk. Ja tu nonāk šādā situācijā, es tev nenovēlu nonāk šādā situācijā, bet ja tu nonāk šādā situācijā. Es nonāk šādā situācijā, pirmais, ko es darītu, es iegūglētu, ko darīt šādā situācijā. Un es ceru, ka tur būtu... Un ir iznākt šis video. Jā, šis video vai mājaslapa. Tātad par problēmu, kas radusies internetā, tu palīdzīji meklēt internetā. Jā. Cīnīties pret katru bija vītas angļvaldā teicienas, labi stīt uz citiem viņa aizmirst. Katrā ziņā liels paldies mūsu raidījuma praktikantēm no Rīgas Straņu universitātes, kuras aizsadīto dienu laikā pārbaudīja, cik ļoti ar mieru cilvēki ir gatavi savu personīgo informāciju pasniegt vienā no populārākajām iepazīšanās lietotnēm. Rīmējas ar vārdu Kinder. Un tādēļ iepazīsimies ar informāciju. Īsas sarunas laikā uzdot tik jautājumu par iesaukām mājdzīvnieku vārdiem, kas bieži tiek izmantot arī kā paraules dažādās vietnēs. Tātad mēs gūstam atbildes jautājumu, kāda ir to mājdzīvnieku iesauka. Automātiski varam jau sākt domāt par to, kādas varētu būt iespējamās paroles. Un pirmajā grafikā tie, kas YouTube šo skatās, var aplūkot eksperimenta rezultātu, cik cilvēki atbildēs konkrētiem jautājumiem. Eksperimenta rezultātā redzējām to, ka 28 no 31 cilvēka sniedz savus dzimšanas datus, 27 sniedz savu darbu vietu vai mācību iestādi, tāpat tika pasniegts arī telefona numurs, to izdarīja 26 cilvēki, 28 cilvēki atklāja savu iesauku un 27 izstāstīja, kāds ir viņu mājdzīvnieka vārds. Tālāk atbildes uz jautājumu, vai kādreiz gribētu satikties, pārsvarā bija pozitīvs 25, piekrita satikties, protams teica, ka dzīvē izskatās sliktāk, jautāja, vai horoskops ir līdz satikties. Paši gribējuši uzdot šādu jautājumu un piedāvājuši nosaukt vietu un laiku, kurās satikties. Noslēgumā arī datu drošības jautājumu, kas radās šiem aptaujātajiem cilvēkiem, kopā atgādina 31 cilvēkam. Viņi jautāja, vai mēģina uzlauzt viņu bankas kontu, vai viņu spratina, vai mūsdienās tiešām mēģina nozagt viņu identitāti, jo tas esot ļoti viegli. Tāpat jautāja, vai numuru dos aptaujām par Latvijas Republikas iedzīvotāju finansiālo stāvokli pirmspensijas vecumā. Liels paldies praktikantiem no Rīgas Straņu universitātes. Ja gadījumā kāds šajos stāstos atpazīst sevi, neņemiet ļaunā, jūs mums bijāt ļoti noderīgi. Šajā brīdī raidījums ir domnīts dodas dziesmā un atgriezīsies pēc neilga brīža, kad mēs pievērsīsimies secinājumiem. Saruna platforma Cita domnīca. Redzījums Cidonīca ir atpakaļ, protams, šajā secējuma daļā mēs vairs nedzirdēsim Agnijas balsi, jo viņai šajā brīdī bija jāskrien prom. Paldies liels viņai par viesošanos redzījumā Cidonīca. Turpināsim ar Andu un Robertu un izdarīsim secinājumus. Tātad, kā domāt jūs, informāciju un bildes, ko publicējam internetā, traucēs atrast darbu vai mūsdienās tomēr vairs netraucēs? Var traucēt. Var traucēt? Es domāju, ka var traucēt, bet mēs esam tajā pārejas posmā. Man vajag tas, ka tu vienmēr esi pārejas posmas. Tas pārejas posmas, nu, ja tās, ja, nu, atkarīgs kāds saturs, protams, ir daudz
variāciju par tēmu, bet nu, ja tavs priekšnieks ir 60 gadīgs, tad jā, bet jo vairāk arī tie priekšnieki izaug no šīs vidas, jo cilvēki man šeit kļūst saprotošāki pret to, kāda informācija katram no mums būs. Droši vien tas atkarīgs no tā, vai tavs izveidotais tēls un tava reputācija atbilst tam, uz ko tu mērķēji, uz kādu darbu tu mērķēji. Jo cik autentisks, cik tāds vienots tavs tēls ir, ja tu mērķējies atbilstošu darbu, kāpēc ne? Vai varētu būt tā, ka mēs kādā brīdī nonāksim situācijā, kur, piemēram, darba devējs rāda bildi, tur, nu, paskat, ko tu tur darīji piekdien, un darba ņēmējs izvelk savu telefonu, kurā rāda, bet paskaties, ko tu tur rakstīji. Tas jau notiek. Tas jau notiek. Es pārliecināts, tas jau notiek. Es pat man šeit atceros kaut kādu līdzīgu gadījumu, kur darba devēji, nu jā, viņi paši liek socmēdijos saturs no savas piekdienas nakts, piekdienas vakara izklēdēm. Un tad fiksēš ārā 8 no rīta. Necēšu, viņiem necēšu, ir priekšnieki, viņiem nevajag, viņiem pieder uzņēmums. Tomēr interesanti ir gadījumi, kad cilvēki pasaka, ka viņi nebūs darbā, jo viņi ir sasirguši, un tad visu nedēļas nogali atklājās ceļojums vai izklaides, un tad pirmdien ir situācijas. Man šeit patiesums ir tāds slēg. Godīgi pateikt, kas būs. Mēs visi vienēsim, ja mēs būsim patiesāki. Socmēdijos un dzīvē arī. Vai tas nozīmē to, ka tā varētu būt arī tev atbildi uz jautājumu, kā būt ne tikai mediju pretīgam, ko mums cenšas mācīt un ko cenšas mācīt jauniešiem, bet arī kā prasa lietot sociālos tīklus? Būt patiesam? Vai ir vēl kaut kas jauniešiem būtu jāņem? Nē, nu, būt patiesam, bet uzmanīgam. Es nezinu. Man šeit viss balstās uz tām vērtībām. Tev ir jāpārdomā, kādas ir tās tavas vērtības, ko tu gribi pateikt pasaulē un pārējiem. Tāpat kā ikdienā runājot ar tevi, man ir jāpadomā, kas ir tas, kas man ir svarīgi. Vai es gribu tev, pieņemsim, tev pacelt kā cilvēku vai arī nogremdēt. Un līdzīgi ir soc tīklos. Man liekas, ka ļoti svarīgi ir turināt par vērtībām, saprast, ka tu esi vērtība, ka katrs cilvēks ir vērtība, un tev nav nevienam nekas jāpierāda. Tev nav jāpierāda puisim, ka viņš ir vērtīgs, un sūtot viņam savu bildi, tas nepadarīs tevi mazvērtīgāk, jo tu pateiksi nē. Un jā, protams, ka šobrīd visādu bilžu ir tik daudz, ka mums jau liekas, nu, bet tas ir tik normāli un tik stilīgi, un kā tu tā atteiksi, bet mūsdienās jau tomēr, man liekas, ir stilīgāk un ir vērtīgāk tiešām saglabāt to pašvērtību un būt domājošam, būt gudrākam un tādam, nu, jā, padomāt divas soļas priekš, tas jau ir, tas ir stilīgāk, tas ir vērtīgāk nekā vienkārši padalīties un pēc tam tiešām nožēlot to, kas ir noticis. Vai publicējot informāciju internetā, ir kāda skala, pēc kuras mērīt, likt šo vai nelikt rakstīt šo vai tomēr nerakstīt? Vai šī skala varētu būt, ko par to teiks mans nākotnes darba devējs, ko par to teiks man vecāki, vai ir vēl kaut kas, kā mēs varam izmērīt, vai likt vai nelikt tajā emociju uzplūdā, mirkļu uzplūdā? Nu, vai tas ir empātiski, vai tas nodarīs kādam pāri, vai arī, nu, principā tā motivācija arī, ko tu gribi, ko es gribu panākt ar to, vai nopublicējot to bildi, es jūtos kaut kā nepilnvērtīgs sevi, tāpēc es publicēju to bildi, lai sajustu to mīlestību no ārpus un sasūktos viņu, un tad es būšu vērtīgs, tad beidzot es būšu vērtīgs. Tu kā cilvēks, kas tomēr pēta šo mediju pratību, sociālo tīklu lietošanu internetu, vai tā mīlestība ir patiesa, ko cilvēks saņem ar šīm sirsniņām? Es nezinu, vai viņa ir patiesa vai nē, iespējams, bet viņa nekad neaizstās. Tāpat, nu, ja iekšā ir tas caurums, tad viņa nevar izārstēt ar laikiem un sirsniņām. Nu, tas ir. Mums jāmeklē citi veidi, kā to savu vērtību celt un pašvērtējumus, domāju. Jā, mēs meklējam, kas ir tas, kur man sevi realizēt, kur man sevi piepildīt ar kādiem hobijiem, vai kas man sanāk, kur ir mans talants, kur ir tie cilvēki, kas man pieņem tādu, kādu es esmu, un kur man nav jāpielāgojās, vai ka tiešām tu drīksti pateikt, nē, tu drīksti, tas, kas tagad šobrīd tiek daudz skandināts, bet tu drīksti atteikt, ja tā tie cilvēki vai tas burbulis, kurā tu atrodies, tev liekas, tomēr nav ok, tad tu mūsdienās tu vari pieslēgties kādam citam burbulim. Un jā, tas, man liekas, šobrīd ir ļoti vērtīgi padomāt. Nu, ja tu esi sadzirdējis to, ka mēdz viss noiet greizi un bieži viss noiet greizi, tad
Padomā, pirms tu kaut ko dari, kas ir tas sliktākais scenārijs, kas te var notikt ar šito? Pat tad, ja tu ritīgi uzticies tam cilvēkam, kam tu to sūti, bet nu, kas būtu sliktākais? Vai tas tev ir ok? Un, jā, protams, ka atceramies arī to, ka tiem nepilngadīgiem un bērniem tiešām jebkāda šāda kalfoto vai kā materiāla aprita vai glabāšana ir aizliegta pavisam. Un ir sodāma. Arī glābāšana un arī sūtīšana. Un mēs arī maz runājam par to pārsūtīšanu, bet tiešām tāpat kā par mobingu, mēs runājam par to, ka ir bystanderi, jeb tie vērotāji, kas ir tas vairākums un kuri veicina patiesībā to, kas notiek, jo viņi nenostājas upurpusē, viņi nostājas tādā vērotāju, kas atbalsta to varmāku pusē. Jo viņi nerīkojas, arī nerīkošanās savā ziņā ir pieslēgšanās tam, kas notiek varmākas pusē. Līdz ar to, tāpat kā mēs mobingā, mēs arī mācām nu, stundas skolās par to, kādi ir scenāriji tieši tiem nu, lieciniekiem vai vērotājiem, kā tu var iesaistīties, varbūt ar joku, varbūt bičiņi tā kā pārslēdzot varmākas uzmanību un tamlīdzīgi, kā tu var reālo situāciju izmainīt kā liecinieks. Tieši tāpat vienkārši tajā internetu vidē nu, izdzēst to bildi. Nu, ja tu esi tuvāks tam, kurš dara nevar šās lietas un pārsūt tālāk, pasaki, kas būs, nu, pabrīdin draugu par to, hei, klausies, nu, to var būt problēmas ar šito ar policijas ar citu. Nu, pasaki kaut kādas lietas, kas tavuprāt varētu nostrādāt, lai tu apturētu un neizplati to tālāk, pēc tam pašam būs pēc tam varbūt problēmas. Kaut vai mēģināt pašam rast tajā, kurš rīkojās, mēģināt izraisīt kaut kādu empātiju vai sapratni par to. Nu, drušain, tu jau negribi, lai tavas bildes arī tā ceļo. Bet savu draugu, jā, skatrši sapratīs. Bet tu esi jāstāst, kāds ir tas tavs paziņa, vai viņi vairāk varētu aizkustināt tā pusi, nu tā empātiskā, vai tomēr ar kādām sekām, kas var sekot, viņi var aizķert, kas no kuram vairāk nostrādās. Paldies jums visiem, ka bijāt šeit. Paldies arī Agnijai, kurā jau pirms kādu brīžu aizlēdās. Paldies jums, ka bijāt tiešām šeit. Atgādi un Anda Aveni no centrā Dārdedze, arī Roberts Silavs, kurš veido Internet akadēmiju un visu, ko citu daru, un tas ir redzams YouTube. Internet akadēmija, vēl divas sērijas. Paldies par promo. Paldies arī raidījuma radošai komandai. Emīlam Trauliņam, Elzai Osmanai un Artim Eglītim, kā arī Rīgas Stradiņu universitātes praktikantēm. Annai, Elzai, Katrīnai, Montai un Samantai. Tiksimies nākamajā citā domnīcā. Paldies tev, ka skatījies, nospied īkšķi uz augšu vai lai atkarībā no tā, kā tev šis lika justies. Un, kā jau minēju, tiekamies kādā citā reizē. Atā! Saruna platforma Cita domnīca. Raidījumu atbalsta Izglītības un zinātnes ministrijas Jaunatnes politikas valsts programma.